Visto, un tanto trabalho vinha. Manda ali a casa. Não tem. Tá, não tem. Vai a tua direita. Tá, quer dizer, com a panela, mas vai tá. Tagad tā iedbara rūdenī. Tā, tagad noslauki. Un, nu jā, gali tev, tad liecās uz šo pusi, gali tev tagad tev jāpaliec viņu tā, lai viņi pagriezušies uz tevi. Jā. Šādā veidā. Un lūk, no viena gala. Welcome to my country. Yeah, uzmanīgi.